Re, viss ēters ir te! Nu, un tagad tas solītais, garšīgais temats, jo daudziem tas varbūt ir rīta rituāls, mazs gabaliņi pie kafijas vai pie tējas, citiem tas varbūt ir enerģizēšanās rituāls, paņemt to līdzi batoniņu formātā. Varbūt jau sapratāt, par ko mēs runājam. Nu, kādam svētku rituāls. Jā, par šokolādi. Un šodien tiešām starptautiski, un pie mums jau īpaši šokolāde tiek suminēta un godināta šokolādes dienā. Un uz šokolādes muzeju arī devusies mūsu kolēģe Madara Līcīte, kuru zinās stāstīt vairāk. Labrīt, Madara. Es zinu, ka tur ļoti labi smaržo. labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šeit ļoti labi smaržo, un šo starptautisko šokolādes dienu esot pirmie izgudrojuši franči, bet jau par to, kāda ir latviešu attiecības ar šokolādu vajadzāšu Lienētāju Mikšai, un arī par to, ka šokar šeit muzejā būs redzams. Labvakar! Labrīt, es atvainojos! Labrīt! Nu jā, mēs pašlaik atrodamies saldākajā muzejā Baltijā, Laimes šokolādes muzejā, kur šodien ir gaidāma ļoti rosīga diena. Kopš 2012. Gada Zīmols Laima svin šo starptautisko šokolādes dienu, sarūpējot dažādus pasākumus un aktivitātes Rīgas iedzīvotājiem un viesiem. Šodien ir gaidām kādu īpašu pasākumu, izlasies par tiem lūdzu. Jā, un šogad no pulksten 12. Līdz 17. Laimes šokolādes muzejs gaidīs ikvienu šokolādes mīļotāju, apskatīt šokolādes muzeju bez maksas savukārt vakarā, Miera ielas 22 pagalmā. Ik viens ir aicināts no pulksteni 19.30, kur būs īpašais svētku karuselis. Protams, būs iespēja našķoties ar laimas saldumiem, kā arī tiks rādīta piedzīvojuma filmu bērniem Paradīze 89, un būs arī citas aktivitātes. Un tagad mums saviem sarunai piedomu pievienojas Valda Madelēna. Labrīt, un sakiet, ko šajā muzejā vēl var redzēt? Muzejas ir pilns ar dažādiem brīnumiem un, protams, var izsekot šokolādes vēsturei cauri gadiem, gadu desmitiem, gadu simtiem un, protams, uzzināt daudz interesantu faktu arī par pašu šokolādi, arī sataustīt, arī sasmaržot, arī izbaudīt, izgaršot. Sakiet, vai katrai tautai ir savi šokolādes ēšanas paradumi? Es pieļauju, ka netik ļoti, jo saldumu mīļotāji ir visur. Ir Latvijā, ir citās Eiropas valstīs, visur pasaulē, ņemot vērā to, ka muzeja pastāvēšanas laikā mēs esam uzņēmuši viesus vairāk nekā no 50 valstīm. Saka, ka visvairāk šokolādes apēdot gadā šveicieši, vai ir kāda statistikas dati, cik daudz apēd latvieši, vai vismaz tik daudz apēd jūsu muzeja apmeklētāji, jo jūs arī cienējat viņus ar konfektēm? Jā, mēs cienējam ar konfektēm, un mūsu muzeja apmeklētāji gadā apēd apmēram 4 tonnas konfekšu un izdzer apmēram 1200 litrus. Tas ir diezgan iespaidīgi. Jā, un izdzer apmēram 1200 litrus karstā šokolādes dzēriena. Tagad bija mainījušies arī cilvēku paradumi, vai varbūt tagad ir populārākas rūgtās šokolādes, vai joprojām ir vispopulārākās šīs saldās. Un starp citu, kas ir lielākie saldumīļi, bērni vai pieaugušie? Novērojumi liecina, ka pieaugušie mēdz apmeklēt šo muzeju arī bez bērniem. Tas liecina par to, ka šokolāde patīk arī pieaugušajiem. Bērniem patīk, protams, baltā un piena šokolāde un pieaugušie lieto pilnīgi visas tumšo, piena, balto un arī rūgto. Šeit ir īpaši vietai atvēlēt arī kakao pupiņā. Sakiet, pēc kā smaržo svaiga kakao pupiņa? Jā, tas vienmēr ir tāds āķis, kad mēģina uzminēt, kas ir šī smarža. Un tā nav šokolāde, tas nav kakao, bet svaigas kakao pupiņas, kad tikko ir novāktas, smaržo pēc svaiga gurķa. Kādēļ tā? Nu, tas ir tāds augs, tādas īpašības tam ir, un savu specifisko šokolādes smaržu iegūst tad, kad tiek apgrauzdētas. Es jums teikšu paldies par sarunu, atgādināšu vēlreiz, ka jau šodien no pulksteni 12. Visi tiek gaidīti šeit saldākajā muzejā Baltijā, šokolādes muzejā. Kolēģi, tagad vērts jums. Jā, paldies, Madara. Paldies. Noteikti neskapēc siekals.